Re, viss ēters ir te! Pirmie, bet ne pēdējie. Latvijā nogādāti smagi cietušie no Ukrainas. Šeit viņi ārstēsies, tiks pie protēzēm, rehabilitācijas. Mediķi atzīst, daudziem šī būs pirmā pieredze ar kara traumām, bet Ukrainas vēstnieks Latvijā uzsver, Latvija rāda ceļu pārējām Eiropas valstīm. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Cietušie šodien nogādāti slimnīcā, izmantojot pielāgotu autobusu smagi cietušu pacientu pārvadāšanai. Uz Latviju atvests 21 cietušais. Visi ir gados jauni cilvēki. Traumatoloģijas un ortopēdijas klīnikas vadītājs prognozē ilgstošu ārstniecību un terapiju. Viņš uzsver, ka šī ir pirmā reize, kad slimnīcā nonāk cilvēki, kas cietuši karadarbības zonā. Pacienti, kas ir atvests no karadarbības zonas, ir pirmo reizi. Tas ir gandrīz tā kā tāda jauna vēstures lapus mūsu medicīnā. Mēs esam gatavojušies un mēs domājam, ka esam gatavi, bet vai esam gatavi, to parādīs laiks. Autobus slimnīcas teritorijā ieradies agri no rīta. Tagad visi pacienti jau nogādāti atbilstošajās nodaļās. Neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs stāsta, ka daļai pacientu nepieciešamas ārējās protēzes, daļai arī ir nedzīstošas brūces. Pirmā palīdzība un nepieciešamās ķirurgiskās manipulācijas ir veiktas Ukrainā, bet nu, tie ievainojumi raksturi ir ārkārtīgi komplicēti. Tur ir mīnu traumas, sprādzienu traumu radītas sekas, kur nepieciešamas nervu rekonstrukcijas, operācija mīksto audu rekonstrukcijas un arī, protams, ļoti nopietns rehabilitologu darbs, lai atjaunotu cietušajiem funkcionalitāte zaudētajās ekstremitātēs. Pagaidām ārsti jūtas gatavi nodrošināt cietušajiem nepieciešamo palīdzību, bet jau tagad zināms, ka šis nebūs vienīgais autobus ar pacientiem no Ukrainas. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.